Mēs zinām, Marupēr šī bankas filiāla aplaupīt. Kas ir tas, ko jūs varat pateikt un par ko jūs varat informēt? Varbūt ir kāda papildus informācija, kur drīkst sniegt ētrā? Protams, izmeklēšana ir uzsākta un ir, protams, ir konstatēts šis nepatīkams fakts. Protams, galvenais, svarīgākais tas, kad nav cietuši neviens cilvēks nav cietis. Ir nolaupīta nesevišķi liela naudas summa. Izskatās, ka šis jautājums, kad šī laupīšana bijis ne tā sevišķi plānota, un noteikti šeit mēs arī kopā ar bankas drošības dienestu pārnāsim šo situāciju, lai turpmāk varbūt tās nepieļaut, jo šeit tomēr bankas filiālē ienākt un šādā veidā veikt laupīšanu, nu, tas manā skatījumā nu, ir nesevišķi droši. Presē parādījās arī, nu, un ziņās bija tāda informācija, ka ir izšauts ar pistolē līdzīgu priekšmetu. Tad, principā, tā ir bruņota laupīšana neatkarīgi no tā, vai tā bija īsta pistole vai, teiksim, imitācija plaukšana. Vai ir tendence pieaugusi to, ka šobrīd cilvēki izmanto, nu, ieročus laupīšanās un vai pieaug šī tendence izmantot? Jā, jums ir taisnība, šī gadījumā arī krimināla procesa ir uzsākts par laupīšanu izmantojot šaujam ieroci. Protams, tiks veikta ekspertīze par to, vai tas ir bijis kaujas ierocis vai nav. Šeit vērtējot šo situāciju kopumā, protams, pagājušajā gadā ir pieaudzis šāda noziegumu skaits, bet mēs redzam, ka pārsvarā, lielākajā pārsvarā, mēs redzam, ka tiksim, šajās laupīšanās tiek izmantoti gāzes ieroči. Pirms kādu laiku, 90. Gadu sākumā, bija aktuāla lieta, ka cilvēki varēja iegūt šīs licences nesāt ieroči, un te jau katrs sev cienošs uzņēmējs vai bezmaz politiķis uzskatīja par vajadzību, ka viņam ir jābūt atļāvē nesāt ieroči. Kādas vispār ir valstī mūsu valstī tendences? Mēs bruņojamies, mums ir daudz ieroči arsenālos. Jā, pagājušais gads šo situāciju arī parādīja tas, kad iedzīvotāji vairāk sāk iegādāties dažādas, teiksim, ieročas, kā kaujas ieročas, tā arī ieročas pašaizsardzībai. Nu, šeit noteikti tās viens no pamata nomierinājumiem ir tas, ka mēs redzam, ka viņi netiek izmantot, lai aizstāvētu sevi. Tas nozīmē, ka šī situācija nav tik traģiska, ja, kad būtu jāaizstāvās izmantojot šaujam ieroci. Tas, teiksim, tāda pozitīva zīme, bet jebkurā gadījumā ieroču skaits būtiski pieaug. Iekšlietu ministra Linda Mūrniece ir sacījusi, ka nu nevajag jau arī pārspīlēt, baidīt par šo noziedzības pieaugumu, ka nu tā noziedzība ir, bet kādas ir patiesībā tendences? Jūs jau ikdienā strādājat ar to visu. Kas tad mums ir vairāk? Mums ir tās sīkās zādzības vai laupīšanas vai nu tad nu lielie nozīme, kā ar narkotikām jūs jau arī esat ilgstoši apkarojis visu šo lietu. Jā, protams, kad šeit nenoliedzam par visu stāvu, tā ir tie mantiskie noziegumi, tās ir zādzības, dažādi veidi zādzības, tās ir krāpšanas, jo būtībā šis laiks, protams, arī parādi, ja, cik, jo, ja kāda vieta vai kāda situācija ir nesargāta, ja, tad tur jau uzreiz būs klāt kādas personas ar noslietas uz noziegumu izdarīšanu un mēģinās kaut kādā veidā šo situāciju, teiksim, izmantot. Mēs redzam, teiksim, kad kļūst mazāk krāpšanas, kas attiecināms, teiksim, uz bankas sfēru, bet šie cilvēki jau pārorientējās uz citām sfērām. Mēs redzam, ka ļoti, ļoti būtisks ir šis darba piedāvājuma biznesa, tā var teikt, melnais biznesa, un mēs redzam, ka šeit mums ir ļoti būtiski pieaudzis tieši krimināla lietas skaits par darbā iekārtošanos krāpšanas lietām. Kas, varbūt jūs varat padalīties informācijā, kas tad ir bijis? Tad policijai lielākais ķēriens ir lielākā operācija, kur ir nu kādi kriminālie elementi aizturēti, un ko jūs uzskatāt par tādu labu veiksmi? Nu, protams, ja mēs skatāmies pagājušo gadu tādā šķērsgriezumā, tad arī gada sākumā, kā lielākais risks, tika izvirzīts tieši tas, lai netiktu veikt šīs bruņotās laupīšanas un jebkurš sabiedrības indivīds nekļūtu par noziegumu upuru. Protams, mēs vienmēr zinām, ka nozieguma izdarītājs un upurs, tā ir tāda savstarpēja miedarbība, ja, un brīžiem viņi arī, teiksim, tā viens otru izaicina. Un šeit, protams, viss šis stāsts noteikti sākās pagājušā gada sākumā, kad kā Rīgas reģionā, tā arī Republikā parādījās vairākas bruņotas laupīšanas, tieši izmantojot šaujam ieročus uz privātu mājām. Un tad jau vasaras vidū mēs realizējām šo lietu un tika aizturēti
man liekas, šobrīd jau sešas personas par bruņotām lopīšanām, un šīs grupas, teiksim, tā vadons aizturēšanas laikā izrādīja bruņotu pretošanos pret policijas darbniekam un tika notikuma vietā nogalināts. Tā teiksim tādi, jo būtībā šī grupa varēja izvērsties un kļūt ļoti bīstami. Kas ir tas galvenais, ko parasti pilsoņiem cilvēki paši neievēro, nu, neseko līdz varbūt izraisa, nu, provokācijas uz to, lai viņus tur aplaupītu vai ko. Kas būtu tas, kas būtu visvairāk jāievēro? Ko visvairāk vajadzētu uzmanīt? Nu, mēs redzam, protams, tā ir informācija. Informācija par to, ka tev kaut kas ir, informācija par to, ka tu kaut ko gribi, tas ir ļoti svarīgi. Mēģināt tomēr savus vēlmes vai savus īpašumus publiski neizpaust, jā. Nerunāt par to, ka es esmu pārdevis kaut ko, ja man mājās stāv kaut kādu naudas summu un es gaidu, ka es varēšu kaut ko citu nopirkt. Tā kā būtībā, jebkurā gadījumā šī te individuālā drošība, tas ir noteikti ļoti svarīgs moments un pat varbūt tas pats svarīgākais, lai sevi pasargātu no dažādām kriminālām tā darbībām. Te jūs novēlējums ir nelielīties zeltenajā presē ar to, cik man liela māja, cik man liela mašīna un redziet, cik daudz jauku lietu jūs varat pie manas dabūt. Protams. Labi, un tad noslēdzot mūsu sarunu, pilsoņiem šodien, es tā saprotu, mierīga diena. Jā, es domāju, ka nevienam rīdziniekam šodien nekāds apdraudējums nedraud, un viņš droši var doties savās ikdienas gaitās, kā pilsētas centrā, tā jebkurā mikrorajonā, un policija nodrošinās to, kas viņai jānodrošina katru dienu.